par ko ir piešķirta balva? Es tā domāju, ka balva ir piešķirta par manu ilgo darba mūžu Liepājas teātrī. Tas laikam ir daudz, 55 gadi manā teātrī. Es domāju, ka tas ir daudz un darbs ir darīts tā. No sirds. Liepājas teātrī Aina Karele sākusi strādāt 1961. Gadā. Jautājot par to, kā viņa nonākusi līdz izvēlei kļūt par aktrisi, Aina Karele stāsta, ka vidusskolas laikā esot redzējusi Liepājas teātri iestudēt izrādi Šekspīra komēdiju Kā jums tīk, un tad nostrādājusi tāds mistisks likšķis. Pirmā nozīmīgā loma viņai bijusi 18 gadu vecumā Helmenes Lapsēnos, Oļģerta Krodera režijā. Vēlāk Aina Karele mācījusies kultūras un izglītības darbinieku tehnikumā režijas fakultātē, un pēc pašas teiktā nejauši iestājusies arī Ļeningradas teātra, mūzikas un kinematogrāfijas institūtā. Tas institūts un tā Ļeningrada man deva tādā ziņā, ļoti daudz, kad es redzēju ārzemi izrādes, es redzēju amerikāņu baleti, es redzēju franču teātri. Vēl tagad man ir mīļākā izrāde Karels Līrs, Angļu, ar Pols Kofīt galvenā lomā. Es vēl tagad viņu tā pilnīgi jūtu. Aina Karele uzskata, ka viņas aktrises darba mūžs ir bijis ļoti bagāts, nospēlētas vairākās 100 lomu. Daudz Ainu pazīst arī kā folkloras grupas atštaukas dalībniece, kā arī viņa ir aicināta piedalīties vairāk reklāmu veidošanā. Bijusi aktrise atzīt, ka šobrīd nav tādu lomu, kuru labprāt vēlētos spēlēt. Es uzskatu, ka es neesmu beigusi savu aktrises darbu, tāpēc, ka ļoti interesanti. Man vēl bija, te ir man arī loma, Silmačos es biju Pindacīša, vēl bija štatā, kad mēs sākām te vecās aktrises vai pusvecās, pusjaunās, mēs sākām nodibināt to atštaugs, to folkloras kopu. Nu, tā mums bija tāda, faktiski tā, tur jau mēs taisījām scenāriju, mēs faktiski, mums bija divas izrādes teātrī, smejies, bet neapsmej, pilnīgi kā izrādes. Aina Karele vēl aizvien darbojas Liepājas teātrī, vairs nekā aktrise, taču vada ekskursijas un darbojas bibliotekā un arhīvā. Tomēr, ja būtu kāda ļoti īpaša loma un īpašs režisors, bijusi aktrise labprāt atkal kāptu uz skatuves.